Jau nedēļu Centrāla Eiropā plūdi. Arī Latvijas televīzijas ētrā esam ziņojuši par pilsētām, kuras aplūst, par iedzīvotājiem, kuri cenšas paglābt savas mājas un pilsētas no ūdens stihijas. Vairāk nekā 20 cilvēki zaudējuši dzīvību, bet materiālie zaudējumi milzīgi un pašlaik vēl neaplēšami. Jā, kas izraisīs tik plašas plūdus vai nokrišņu daudzums šobrīd ir rimies. Un kādas ir prognozes par līdzīgām stihijām nākotnē? Jā, to jautāsim mūsu laikziņu redaktoram. Tomam Bricim, Toms mums ir pievienojies studijā. Sveiks. Jā, sveiks. Nu, kartēs tevi, fotogrāfijās tevis izskatās draudīga. Kāda situācija ir šobrīd pat labāk Eiropā? Labā ziņa, ka ciklons Boris ir beidzies, izīris, viss, kas lija ir nolījis, bet tā problēma ir, ka parasti, kad mēs skatāmies Eiropas kartē, mēs to redzam plakanu, bet Čehija un Austrija faktiski ir, ko mēdz saukt pasaulē Himalajus par pasaules jumtu. Čehija un Austrija ir Eiropas jumts, tās atrodas ļoti augstu. Un ūdens, kas tur ir nogāzies, lēnām plūst projām, dažos posmos itin ātri, protams. Un, piemēram, Polijas dienviddaļas ūdeņi aizplūdīs tālāk uz Baltijas jūru, Austrijas ūdeņu uz Melno jūru, un kamēr tie noplūdīs līdz jūrām, vēl pa vidam tuvākajās dienās ūdens līmeņa atsevišķos posmos celsies. Mēs redzējām šīs lietas, cik spējas tās bija, bet kādēļ šie plūdi izvērtās tik postu? Jā, šeit ir jāpievērš uzreiz kartei, jo šeit ir redzams tās zonas, kas ir plūdu visspēcīgākas kartās. Čehija, Polija, Austrija, Vācijas, Dienvidu Bavārijā, Slovenija, Horvātija, arī Moldova, Rumānija un Itālija. Un šādi cikloni, kas iesprūst Eiropas centrālajā daļā, nav nekas unikāls. Tie atkārtojas, kā Čehijas klimatologi aplēsuši reizi 10 gados, bet šoreiz absolūti nepamanām nebija klimata pārmaiņu ietekmi, jo šajā laikā, kad ciklons iestrēga virs Eiropas centrālās daļas mūsu reģionā, Austruma Eiropā un Skandināvijā valdīja liels karstums 25-30 grādu plašā reģionā, bet vidusjūra šovasar piedzīvoja ūdens temperatūras rekordu un arī šobrīd septembra vidū tā bija par vairākiem grādiem siltāka nekā tai vajadzētu būt. Un ciklons virpuļojot visu laiku sūca lielu mitrumu no vidusjūras, lielu siltumu no Austruma Eiropas un tas izraisīja tik ārprātīgi lielu nokrišņu daudzumu, kas vairākās vietās gan Čehijā, gan Austrijā ir bijis. Absolūts līdz šim neiedomājams rekords. To arī minēja par šo jūras uzkaršanu, tātad par vairākiem grādiem, un arī mēs esam vairāk kārt teikuši, ka nu gaisa temperatūra kļūst par grādu katru gadu mazliet augstāka. Vai šīs globālās pārkaršanas dēļ mēs arī varam jābūt gataviem par to, ka tāda stihija var piemeklēt arī Latviju. Te uzreiz labā ziņa, ka tik liela stihija nav pie mums iespējams parādījuši skaitļus, jo Čehijas ziemeļos pilsētā Jesenīkā, no kurienes kolēģis Krišs Kairis plūdu sākumā ziņoja, arī bija šajā vētrā lielākais nokrišņu daudzums 4 dienās 464 mm. Mūsu plūdos jūlija beigās Kalnciemā 2 dienās nolīja 199 mm, un vēsturē ir zināms viens gadījums, kad mēneša laikā Nīcā, tas ir tagad Dienvidkurzemes novads 72. Gadā augustā nolīja 330 mm, tas bija karsts augusts ar daudziem negaisiem, bet tas tomēr mēneša laika posms, kad vienalga nolīja mazāk nekā Čehijā 4 dienās. Un mēs esam tālāk uz ziemeļiem, lai arī pie mums kļūst siltāks, gaiss nav tik silts, kā tas ir dienvidos, un līdz ar to tas nevar saturēt tik lielu ūdens daudzumu. Un otra labā ziņa, klimata pārmaiņas pie mums neradīs jaunu reliefu, kāds mums tas ir, tāds ir, un tas ir par labu mums. Lietus, kas nolīst, līdzinās vienmērīgāk, nevis uzreiz satak ielajās un pilsētās, kas atrodas zemāk un ciemos un visu nopostu. Pie mums tomēr plūdi ir daudz rāmāki, miermīlīgāki. Tā kā ar tādām stihijām, kā jūlija beigās piedzīvotā, mums nākotnē ir jārēķinās, bet Čehijas scenārijus pie mums par laimi mēs nevaram gaidīt. Bet nevairāk. Jā.